Emilia Cilovac nije od Sipor Plus. Ja, on i prekše je videoklip, a da i se kad buvo sve videoklipi. Šo raz buvo se na 35, ali 4. Malo 4. To je spirma iz videoklip. Ja, on. Plus, grupa Card. Ja, prvo razem on buvo še nije vrtegti. Kanala bus pjedet v grupu kart. I još ne znam otka se kart, da kart turira četiri cilagi. Divi puši, divi smetens. Divi puši, divi smetens kajel šticu. A gdje sam sam sa akumom, bom, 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 bom. Bom, bom. No, tako, ja mi se patik speši, patik, joj, zinatko, rodina. U tatku, ajde, pšk. Tak, ja vatu ispareku sa osakom s bumbum, atgatinu nosavam tar, krni tur dzeda, bum bum bum, no, ja se prtate. Ai, brīlis nepaņēma no labi. Es tāds ar saredzēšu kaut ko. Oju. Pagaidiet, es vienu mirklīti, mīļie cilvēki, man brīlis vajag. Es vienu mirklīti aizdēju. Vienu mirklīti. Atgriezos atpakaļ. Tā klāpi, bez te sākām skatīties, es jau sākumu uzgriezīšu. Jo es bez brillēm, tā kā... Nīpaši labi redz bez brillēm. Glāj, var teikt. Ok, tā. Ok. Jā, un es viņiem tikai... Piedodiet pa pauzē. Es tikai viņiem vienu dziesmu zinu. Kard. Tas ir hala hala. Es pareizpēc izrunāju. Labi. Man interesē. Un tas ir otrais videoklips, ko skatos, jā. Nu jā, tā kā sapratīju četri ir, jā? O, vai cik uģi tur ir. Viņam taču cita pričana bija kā sapratīju. Kaut kas pēc indieša stila, vai? Viņi man mazlietiņi atgādīja pret Blackpink. Mazlietiņi šķiet. Tieši tā man ir. Nu, ko so? Jā, tad četri cilvēki. Oho, neko sav, okej. Ko tu, ko tu? Tak, slākāt jā. Mēs atdēju cilvēki. Bet vai četkādināja? Tas blondojas. Nā, varbūt pavisam mazlietiņ, bet... Alem, nu, nina to... Es esmu kāpēc. Varbūt jums nē, varbūt jums tu līdzīgs. Varbūt viņš neizskatās no Alem, no Madmē. Pū, Alem no Nineton. Bet prakš mums viņš ir līdzīgs. Vai mazliet ir līdzīgs. Nu, vispār dziesmu man patīk. Viss ir puķis. Nesparīgi, man patīk dziesa.
Es nezinu, man šķiet, tas var, nu, tie turpat ir. Atšķītē, kas ņem rokā, bet... Man viņas balts patīk šitai meitenēs blondē. Un tam vīrietiem. Es nezinu, kā viņa sauc. Es nezinu, kā pat. Kā jums patīk rakstot komentāros? Visu! Visu mēs Es man beidzēs. Nu, pijotēj, tas... Rūko savu video klips. Bekos, vispār, man patiek šis videoklips, ja godīgi sakot. Nopietni, man ļoti patīk, dziesma man patīk. Man ir sasāta mazlietiņa. Kā jūs teicu, jau videoklipā, tas blondais man atgādina Alem no Nina Ton. Nu, varbūt mazlietiņi man mazliet atgādina. Jā. Un viena meitene ar tādiem brūniem matiem, man viņa atgādina, varbūt man atgādina, varbūt, nē, tas manas domas, atgādina no Blackpink kāda dalībnieci, es nezinu kāda. Jā, es teicu, ka tādī kārt grupā, tādī, Tā meitene blondā, ar tiem blondiem gaišajiem matiem. Man viņa balss patīk. Jā, man patiešām viņa balss patīk, es nezinu, kāds. Un arī patīk ar blondiem matiem tas puisis. Es neteikšu tā, jo es vēl grasos. Vēl trīs asfaltīdā klipos, jā. Gaidiet vēl nākamo video.